Siliņa un Orpo šodien pārrunājuši ekonomisko un militāro sadarbību, kā arī aktuālo jautājumu par Krievijas iecerēm pārskatīt jūras robežu ar Somiju Baltijas jūrā. We are and we have to be well prepared. Mēs esam un mums jābūt labi sagatavotiem pret jebkādiem draudiem no Krievijas puses. Mēs esam redzējuši, kā viņi uzvedas, un mums jābūt labi sagatavotiem. Vienlaikus mums jābūt mierīgiem un jārēģē atbilstoši faktiem. Kā apliecinājums mierīgai gatavībai jebkādiem draudiem, Latvijas un Somijas premjeri šodien kopīgi Valmierā atklāja Patria grupas uzņēmuma Defense Partnership Latvija rūpnīcu, kurā sākta militāro transportlīdzekļu Patria 66 ražošana Latvijas armijas vajadzībām. Rūpnīcas izveidē ieguldīti 10 miljonu eiro un tā dos darbu aptuveni 40 cilvēkiem. Šis būs lielisks atspēriena punkts mūsu valsts aizsardzības industrijas stiprināšanai, mūsu zināšanu un pieredzes uzkrāšanai, kā arī tālākai izaugsmai kopā ar mūsu Somijas draugiem. The Valmiera facility is part of the CAVS. Valmieras ražotne ir daļa no projekta, kura mērķis ir stiprināt Eiropas drošības un aizsardzības spējas vairāku gadu garumā. Kaut sākotnēji Valmieras ražotne apkalpos Latvijas aizsardzības vajadzības, tā ir spējas apkalpot arī sabiedrotos reģionā un ārpus tā. Šobrīd plānots, ka katru gadu pa šiem te vārtiem izripos 30 lūk šādas te bruņu mašīnas gadā. Taču šīs ražotnes kapacitāte un uzņēmuma jaudas ļauts saržot arī 80 bruņu mašīnas gadā, strādājot divās maiņās pat 160. It feels like in a car, Sajūtas kā parastā mašīnā. Tepat ir kaut kāds televizors, nezinu, GPS vai kas tāds. Viss elektronisks, daudz pogu. Un gaisa kondicionieris. Kamēr politiķi priecājas par mašīnas dizainu, ražotājs un pašvaldība lauza galvu par ikdienas problēmām. Piemēram, Eiropas prokuratūras sāktā izmeklēšana par to, vai būvējot šo ražotni pašvaldība nav izsaimniekojusi Eiropas līdzekļus. Ražošanu gan šī izmeklēšana nekavēšot. Attiecībā par Eiropas prokuratūras izmeklēšanu man šobrīd nav ne mazāko šaubu, ka tas mūs neietekmēs. Viss šis absurds turpinās, un es nesaprotu, kāpēc tas viss vispār notiek, bet man prieks par to, ka mēs esam visu to pārdzīvojuši, un ka viss šis te var sākt darboties, var sākt strādāt. Savukārt aizsardzības ministrijai vēl jārisina birokrātiskie šķēršļi, lai Latvijā saražotos militāros transportlīdzekļus varētu reģistrēt dalībai satiksmē. Regulējumi pie tām mēs šobrīd darbojamies konkrēti pie grozījumiem, tagad tuvākajā laikā būs grozījumi papildinājumi, un tad, protams, ka mēs sniegsim iekšējo konkrētā kārtībā caur ministra kabinetu un Saimu. Kamēr šāds regulējums vēl nav pieņemts, jaunās Patrijas tiks testētas militārās infrastruktūras teritorijā, piemēram, poligonos, nevis koplietošanas ceļos. Ģirds Zvirbulis, Kaspars Markus, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.